Sveiciens meistaram Andri Bāpinim. Čau. Mēs vēršamies ar daudziem lasītāju jautājumiem. Viens no pirmajiem bija, kas ir grifa skalpēšana, kas tas tāds ir, vai tas ir vajadzīgs manai ģitārai un kā kaut ko tādu var panākt? Nu, tāda specifiska lieta ir. Vieniem var būt šķiet, ka tā vajag, tāpēc, ka tā spēlē, uz tādu grifu spēlē Malmsteins, jā, vai tur var būt vēl kādi un tā tālāk, bet otra lieta, ka ir, tie, kas spēlē tik ātri, ka var kamenes lidojumu nospēlēt, nu, tad turbūt tāds grifs nenākt arī pa sliktu, uz viņu ļoti viegli būtu spēlēt tādiem ļoti, ļoti ātriem gitāristiem. Augstu profesionāliem, kas saka, večiem, kas to lietu pieprot, nu, tad tur varētu derēt tādu lietu, vai ne? Bet, nu, teiksim, dēļ tā, lai pamēģinātu vienkārši, ka, nu, tagad man ir tāds un tāds grifs, es nedomāju, ka tas būtu vajadzīgs, jo te jābūt tādai pilnīgai pārliecībai pa to, ka tas ir nepieciešams. Jo klāt vairs tur pielikt neko nevar, tad tas ir, teiksim, tā sabojāts priekš citiem varētu izrādīties. Jo, kas sāk spēlēt, tad ļoti neierasta sajūta ir, un tad liekas kaut kas tur pietrūkst, un nu, tā ir tāda specifiska lieta. Un izdarīt, jā, nu izdarīt to var, nu nelielas iemaņas tur ir vajadzīgas, nu, es domāju. Pašam neiesaku tā uzreiz no nulles ķerties klāt un tur kaut ko darīt, un tā jau labāk to mēs varam visu noorganizēt pa nelielu un saprātīgu samaksu. To visu izdarīt. Jautājums, vai tas obligāti jātaisa visa grifa garumā, vai varbūt kāds izvēlas īpašu diapazonu, kurā nu, vietā? Jā, nu, parastais 12. Lads tur var pamazām sākt tā padziļināt, tā vieglāk būtu kāds zulītis paspēlēt un tā tālāk, bet, teiksim, jau te tā nav īpaša nepieciešamība līdz tai 12. Ladai. Bet, nu, šis cilvēks, kam šitas grifs pieder, vai ne, viņš šit kā gribēja, nu, lai būtu tā, vairāk izskatītos tā viss vienādīgi un tā. Nu, viņam bija tāda gribēšana. Nu, labi, nu, man jau mans pēc, lai notiek. Skatoties iepriekšējos video, skatītāji arī bieži uzdod jautājumu par to, kas tad Andrim Apinim ir aiz muguras, kāpēc viņam stāv vairākas bundžiņas un stikla pudelītes, un vai tiešām tas viss attiecās ģitārām, un kāpēc viss kā ir tik daudz, un kas tas tāds ir? Es varu galu likt ķīlā, kad apmēram pusi no tā visa, kas tur ir redzams, ir jāizmet ārā. Tas vienkārši iekrājās cilvēku laika gaitā apauga ar visādām lietām, bet tad ir kaut ko žēl izmest un atliek tikai izmest, kad nākamā dienā tieši to tev vajag, un tad tu skrien uz miskastu pakaļakal. Nu, tās ir tādas sadzīviska līmeņa lietas. A kas tur viss ir? Nu, tie ir instrumenti, kas ir nepieciešami, un kaut kādas lakas un krāsas un tukšas un pilnas buņžiņas, kastītas ar skrūvītēm. Varbūt kāda no tām skrūvītēm ir vajadzīga vienreiz gadā, bet viņi ir vajadzīgi, nu, lai viņi tur stāv. Nu, tādā veidā, nu, cilvēki, kas kaut ko dar, viņi apauga ar tām lietām, kas palīdz viņam to darīt. Nu vienkārši tā, tā. Nu, dar jau šat tad kaut ko pamainīt, teiksim, kaut ko izmest ārā, nopirkt vietā. Bet, teiksim, katram pašam veidojās tā tie instrumentu uzkrājums un tās lietas, kas viņam ir nepieciešams. Un tas ir tā ļoti individuāli. Te nevaram mēs uzrakstīt recepti, ka tev vajag āmuru, kaltu, to un to un to, un tad nu viss būs kārtībā. Nu nebūtu tā nav. Nu pamati instrumenti jau varbūt ir tur kaut kādi, ja, bet nu... Katram pašam ir tas pie tā jānonāk, kas no viņam tur būs, kā viņš tur iekārtos kaut ko, vai tur būs par rokai, vai tur nebūs, vai kā būs. Es varu atnākt nakts laikā tumsā un atrast to, ko man vajag, jo es zinu, kurš krāms, kurā vietā stāv. Nu, tā. Kā ir rezerves daļām? Kuras ir tās, kuras jūs biežāk vajag lietot meistara darbā? Tas nozīmē, kuras vajag visbiežāk iepirkt un uzkrāt. Nu, tad tās, kuras vajag, tās arī es iepērku. Un tās ir skaņas noņēmē, potenciometri? Nu, jā, nu potenciometri jau, visādi switch potenciometri, tas tāda līgstas tur, un tādas lietas, vai ne, tā kaut kas tur nav kontakts, un tā tālāk. Nu, specifiskas lietas, nu, ladas, jā, tās, tur pat karājās, tur, nu, teiksim, ko mainīt, un tad to jau tur visu var. Var
iegādāties, kā jau, nu, tā jūt jau apmēram, kāda izmēra ir tie ejošākie, un tad, nu, tā pie tā arī pamatā pieturās, vai ne? Nu, teiksim, specifiskākas lietas, kā skaņa noņēmēja, varbūt tās tur kaut kāds kolks, teiksim, sauksim viņu šobrīd tā, vai stīgs. Nu, jā, stīgs arī var nopirkt nedaudz, bet, nu, uzkrāt tur nevajag neko, jo vienam pēkšņi vajag to, un citam vajag to, un tā, ka, nu, mēs zinām, ko tam klientam vajag, nu, tad to arī mēs tur gādājam. Nu, principā, es te neuzkrāju mājās kaut kādas liekas lietas, tas ir gluži lieki tur. Nav vajadzīgs. Teiksim, tāda vienkārša lieta, kā potenciometra nomaiņa, ja, nu, tas būtu tā, ka, nu, to veco mēs izņemam ārā, un to jauno mēs liekam iekšā, vēlams tādu pašu, kā tur ir bijis, gan izmēra, gan nomināla ziņā, vai ne, bet, teiksim, nu, ir jau arī tā, ka tie nomināli nedaudz atšķirās, un nedaudz arī ieskapaido to skanējumu, nu, tāpēc varbūt arī viņu var mainīt. Viņu var mainīt tāpēc, ka viņš ir nolietojies, nu, iemesli ir varbūt arī dažādi, bet, nu, tīri ētisks dabas jautājums, smuka pielodē, tur varbūt nelielas iemaņas, tai lodēšanā uzreiz, jo tā varbūt nesanāks, bet, nu, tas jau nav nekas bīstams uz priekšu, nu, vairāk neko. Nu, šī gadījumā tā ir neliela schēma, kas ir ķīniešu ražojums, un viņi galīgi absolūti tā nekam nedara savas kvalitātes, zemās kvalitātes, dēļ, un tā, nu, te mēs liekam tajā gitārā vienu citu piezo elementu, un no šīm potenciometriem izmantosim tikai divus, vienu tembram, otru skaļumam, vai ne, nu, tad te vienkārši viņi jāatdala no schēmas nost, un vienkārši jāpielodē, jāsklāt, ja, nu, es varbūt tā nemācēšu parādīt, ja to var parādīt tā tuvāk. Jā, ka, teiksim, tās kājiņas ir jānogriež nost no schēmas, lai viņas vienkārši lai neiesaistās visā tajā pasākumā šī schēma iekšā, vai ne, viņš var tembrāli izmainīt skaņu to, kas jau tur būs tam, ko mēs tur liksim iekšā. Nu, visi izmanto tīri kā pasīvo skaļu un pasīvo tembru. Visi. A, kāpēc šī platīta paliek? Nu, tīri konstruktīvi, viņi ir kaut kā jāieliek apakaļ, un viņai ir jāturās. Ir, no, un tad, teiksim, mēs to izmantojam tā, ka mēs viņu tur ieliekam iekšā, un tad būs vāciņš, un tad tur atkal īsti nevarēs pamanīt, ka tur ir kaut kas pārtaisīts vai kaut kā tādā veidā. To zinās tikai īpašnieks, kur podziņu viņam jāgrozi. Nu, bet tas ir tāds, nu, tīri tāds šī brīža piemērs, vai ne, un ar tādām lietām diezgan daudz nākās noņemties, vai ne, kaut kādām pārbūvēm, un kaut ko pārtaist cilvēku, un liek mēģina, un darās, un tādā veidā. Nu, tas tā būtu viss patreiz. Ah, teikt, tas, ko mēs tur liksim iekšā, tas, cik es zinu, ir, man liekas, vai tas nav kaut kāds no Fishman sērijas. Ir arī jautājumi no cilvēkiem, ka ar kočiņu skaņas noņēmēja akustiskajā ģitārā un no tiem, kas ir elektriskajā ģitārā. Kas tad ir tas īsti piezo variants un kas ir parastais skaņas noņēmējs? Parastais skaņas noņēmējs sastāv no elementāras spoles, kas ir uztīta uz magnēta. Nu, tas tā novienkāršosim to, jā, nu, parastais dabīgais magnēts. Vai arī uz metālu, kuram apakšā pieliek magnētu, kurš magnetizē šos metāla serdenīšus. Nu, tur tiek uztīts spola, un tad, kad mēs laižam cauru mikrostrāvu, tad rodās, viņš to skaņu uzņem, vai ne, teiksim, tās mekāniskās svārstības viņš uztver. Nu, ļoti vienkārši uzbūv. Nu, teiksim, viss tas skaņu noņēmēja kvalitātes atslēgi pareizā, nu, tās stiepulītes drātītes izmērā kvalitāte, šī drātītes materiāla kvalitāte, vai ne, tinuma daudzums, un tas, cik kārtīgi vai nekārtīgi secīgi ir uztīti tie tinumi, jā. Vai viņi vairāk tā kā pavirzīt uz stīgu pusi, vai tā kā vairāk uz leju, vai tā kā pa vidu tā spola ir asnāk, vai ne, tas viss maina skaņu, nosaka to kvalitāti, nosaka to arī to, kādus, nu, mēs tur, kā, nu, mēs to skaņu noņēmēju nosauksim, vai tā, vai citādi, pēc kura mēs viņus pēc tam varētu atpazīt.
teiksim, viens tur ir ar tādām frekvencēm, cits ar tādām, cits ar citu nominālu, vai ne, tad divas spoles, lai tas bēziens ir plašāks, vai otrs poli ir domāt bieži vien, lai noņemtu fonus liekos nost. Es domāju, ka, teiksim, par to patreiz, es vairāk arī neko nestāstīšu tur, tas viss sen ir atstrādāts un firmas tā es ļoti jauks un labs noņēmējs un es nebūtu nepretendējus kaut kādu, teiksim, tur tādu varēšanu apspriest to visu tā dziļāk, vai ne, tur ir cilvēki, kas par mani daudz labāk šīs lietas pārzina. Tas noņēmējs, kas ir akustiskajai, nu tas ir tāds keramisks sastāvs, kur firmas absolūti negrib tā īpaši izpaust, vienai viņš ir savādāks, otrai vēl savādāks, vienā pusē ir plus, otrā pusē mīnus, pa vidu šis keramiskais sastāvs, tāds vai citāds. Tad arī vēl ir cita veida sastāvi, kas ir elastīgi, lokani, tur tie visi tie sastāvi. Nu, atsakot, viņš atbild uz mehāniskajām svārstībām. Teiksim, tāds, nu, kaut kādā mērā viņi varētu nosaukt pat par mikrofonu, uz kuru neatstāja iespaidu kaut kāda gaisa plūsma vai kaut kādas tādas gaisa vibrācijas, tikai mehāniskās vibrācijas atstāja iespaidu uz viņu. Nu, tiešā saskarsme ar stīgu un tas gan vislabākais, jā, akustiskām gitārām izmantot viņu, vai ne. Tātad pielīmējumie kaut kādu, tur, ko tur liekšpusē ielīmē, iekšā nevienmēr ir labi, viņu fonēt mēdz un dot kaut kādas papildus trokšņus. Bet, nu, tas ir garš un liels, plašs temats un arī kas, kuram šķiet labāks, viens saka, ka tā ir labāk, cits saka, ka tā ir labāk. Es pieņemsim uzskatu, ka gitārā vispār neko nevajag bāzt iekšā, ierakstā ir jārakst gitāru caur mikrofonu, vai ne, un tas būs viss tas labākais variants. Nu, uzskatus, jā, nu, tas varētu, teiksim, tā būt labāk, ka tieši tā gitāra ir aprīkota ar to piezo. Bet, nu, tam viņam jābūt ir pietiekama kvalitatīvam un, teiksim, kaut kādas equalizer veidīgas lietas un tādas tām jābūt ārpus gitāras, nevis ieliekamas iekšā, ne kā vairums, vairumam ir, vai ne. Priekš tam ir vats un tā kastīte pie jostas, un tad jūs tur varat tur viņu mainīt un darīties. Un arī tā gitāra noteikti labāk skanēs, ja nebūs tur piebāst ar kaut kādām lietām visādām elektroniskām. Nu, tas ir mans viedoklis, nu, īstenībā jau. Kādā mērā tas tā varētu arī